Universālveikals Stokmann sadarbībā ar Latelekom mājas telefonu piedāvā. Sporta ziņu puišiem. Sieviešu dienā prātā viena doma. Kā pielabināties ar garduņu? Jā, liekas man. Ko tev ar šito palīdzēt izdarīt? Skaties visu laiku garšīgāko šovu 1-2 gatavs. Svētdien, pusdivpadsmitos, LNT. Izjūti pacilātību ar Chamtu jojoba koloru. Jaunā Chamtu jojoba kolors sastāvā ir ziedu ekstrakti, kas kopj un paceļ krāsotus matus pie saknēm, padarotos kuplus uz ilgu laiku. Jojoba – jauns Chamtu krāsotiem matiem lielāks kuplums, lielāks efekts. Šodien es parādīšu, kā pagatavot manu slaveno ābolu sulu. Tu izmantosi parastu sulu spiedi un es Džeka Lalēna sulu spiedi. Tā, Džek, es esmu gatava. Sāksim ar šo parasto sulu spiedi. Labi. Ieslēdz to. Tā ir tik skaļa. Vai man jāliek iekšā šie sagrieztie gabaliņi? Tā ir pārāk skaļa. Džek, kā tu to dari? Tas ilgst veselu mūžību. Vai tu varētu man palīdzēt? Protams, pavingrināsim pirkstus. Kāpēc šī atvera ir tik maza? Ārprāts. Ja mēs nepasteiksimies, mēs pabeigsim tikai nākamgad. Tu esi piekususi. Ak, Dievs, man vēl joprojām ausis džīst. Tā, tagad sāksim ar manu sulu spiedi. Vai tu netaisies to ieslēgt? Tā jau ir ieslēgta. Jau ir? Tā mūrā kā maskaķēns. Paskaties. Tā ir tik klusa. Vesels ābols. Tu ieliki veselu ābolu? Jums tas nav jāsagriež? Vai tas nav lieliski? Neticam. Tas ir sekundžu jautājums. Es varu derēt. Tavi paziņas nekad dzīvē nav redzējuši kaut ko līdzīgu. Tikai paskaties. Vai tu vari tam noticēt? Tas ir dzīvības eliksīrs, vitamīni un minerāli. Paskaties uz atšķirību. Kā tas var būt, ka tev sulas ir daudz vairāk nekā man? Tā ir patentēta sulas iegūšanas tehnoloģija. Tādā veidā tu iegūsti par 30% vairāk sulas. Tādēļ arī krāsa atšķiras. Tu vienkārši neatradīsi līdzīgu sulu spiedi. Jums ir liekais svars, trūkst enerģijas. Vai vēlaties justies un izskatīties pāris gadus jaunāka? Atklājiet svaigas sulas spēku kopā ar Džeka Lalēnas sulas spiedi. Šī fantastiskā kvalitatīvā sulas spieda ļaus jums pagatavot veselīgu, garšīgu, svaigu spiestu sulu tikai pāris sekundēs. Spēcīgais motors un nerūsējošā tērauda asmeņa nodrošina maksimālu efektu, neļaujot zaudēt nepilienu dzīvinošās sulas. Un tikai Džeka Lalēnas sulas spiedē ir patentēta sulas iegūšanas tehnoloģija, kas neļauj iedzudumā nevienai sulas lāsei. Skatieties, mēs centāmies iegūt sulu ar parasto sulas spiedi. Cik daudz noņemšanās, mizošana, griešana gabaliņos cenšoties tos ielikt mazajā atverē un cik maz sulas var iegūt. Mēs izmantojam to pašu daudzumu augļu Džeka Lalēnas sulas spiedē. Augli sulas spiedē var ielikt veselu un paskaties par 30% vairāk sulas. Ar citām sulas spiediem vērtīgā sula nonāk atkritumu tvertnē. Jūs pat varat izspiest sulu no tā. Kāda izšķērdība, bet ar Džeka Lalēnas sulas spiedi pārpalikumi ir sausi, nekas nav palicis tajos. Paskatieties uz atšķirību. Vislielākā Džeka Lalēnas sulas spiedes priekšrocība – tā strādā klusu. Lielais atvērums ļauj augļus un dārziņus likt vesels, lai jūs varētu izbaudīt svaigi spiestas sulas burvību jebkurā laikā ātri un vienkārši. Šādu iespēju nepiedāvā parastās sulas spiedes. Veikalos pirktās sulas plauktos iespējams stāvējušas mēnešiem ilgi un satur daudz cukuru un konservantu. Bet ar Džeka Lalēnas sulas spiedi tu vienmēr zini, ka tā ir svaiga. Iepazīstini savus bērnus ar augļu un dārzeņu burvību vienkāršā veidā. Džeka Lalēnas sulas spiedē netiek zaudēts ne piliens vērtīgās sulas. Izmanto dabiskās šķiedras, lai pagatavotu salsas mērci vai mērces makaronu ēdieniem. Turklāt sulas spiedi var mazgāt trauku mazgājumā mašīnā, padarot tīrīšanu vienkāršu. Tādēļ sāc domāt par nākotni jau šodien. Sāc dzīvot veselīgāk ar Džeka Lalēnas sulas spiedi. Ja zvanīsiet tūlīt, tad tā būs jūsu tikai par 99 latiem un 90 centīmiem, kā arī jūs saņemsiet Džeka Lalēna veselīga dzīvesveida rokas grāmatu, lai sāktu savu ceļu uz veselīgu dzīvesveidu jau tūlīt. Ja jūs nerūpēsieties par sevi, tad kurš to darīs? Svaiga sula ir visvienkāršākais veids, kā saglabāt jaunību. Es jums to garantēju. Nekavējies, padari sevi veselīgāku. Sāc izbaudīt brīnumainās pārvērtības. Pasūti Džeka Lalēna sulas spiedi jau tūlīt. Jums atliek tikai piezvanīt. 7-4-2-4-2-4-2 un sāc dzīvot veselīgāk jau tūlīt. Ja neesat apmierināts ar Džeka Lalēna sulas spiedi, 14 dienu laikā varat to sūtīt mums atpakaļ un mēs atmaksāsim jūsu naudu.
Viteron. Labi vitamīni visai ģimenei. Katru piekdienas vakaru atpūties kopā ar LNT. Turpmāk piekdienās izklaidējošas filmas visai ģimenei. Nākamnedēļ Super Suns Buddies atgriežas. Turīt pēc ziņām.